Žurnālistu rīcībā nonākusī ēpastu saraksta liecina, Ždanoka jau kopš 2004. Gada par savām aktivitātēm informējusi Krievijas federālā drošības dienesta virsnieku Dmitriju Gladeju. Piemēram, 2007. Gadā viņa sūtīja atskaiti par savām aktivitātēm Eiropas parlamentā, bet 2010. Gadā sūtītā ēpastā viņa Gladejam lūdz 6000 ASV dolārus 9. Māja pasākumu rīkošanai. 2013. Gadā par viņas kontaktpersonu kļūst kāds Sergejs Krasins. Pēc insider ziņām zem šī segvārda slēpjas cits federālā drošības dienesta virsnieks Sergejs Beltjukovs. Ždanokas sakaru lokā arī Krievijas spēcdienestu virsnieki Artjoms Kurējevs un Georgijs Murādovs. Pat pētījuma līdzautori pārsteidzis, cik liels ieguvums Ždanoka bijusi Krievijas izlūkdienestiem. Jo viņa nodrošināja vairākas labas lietas. Viņa bija persona, kas no Eiropas parlamenta skaļu visu laiku aizstāvēja Krievijas politiku. Viņa visu šīs Krievijas intereses realizēja par mūsu naudu, ko maksājām mēs un tu kā Eiropas Savienības iedzīvotāji. Un viņa nodrošināja labu platformu, kur leģitīmi varēja šie Krievijas dažādi bosi, spēcdienestu darbinieki vai maigās varas izplatītāji, viņiem bija leģitīmas iespējas atbraukt uz Briseli un tur būt un novērot un veikt pašiem kaut kādas savas vēl paralēlās darbības. Ždanoka Latvijas televīzijas aicinājumam uz interviju neatsaucās, bet savos sociālajos tīklos publicējusi video uzrunu Krievu valodā, kurā noraida sadarbību ar Federālo drošības dienestu. Jā, es patiešām esmu vērsusies pēc palīdzības pie vairākām Krievijas amatpersonām, pirmkārt jau no Maskavas un Sankt-Pēterburgas, bet neesmu katram no viņiem uzdevusi jautājumu par viņu attiecībām ar Krievijas Federālo drošības dienestu. FSB. Partijas Latvijas Krievu Savienība otrs līdzpriekšsēdētājs Miroslavs Mitrofānovs uz jautājumu, vai nesaskata pārkāpumus savas kolēģis rīcībā, atbildēja. Es saskatu pārkāpumu vispirms Rebaltika rīcībā, jo viņi izmanto nozakto informāciju sarakstu. Un mēs nevaram pārbaudīt, kādas tur vēstules ir īstas un kādas ir pēc tam pievienotas. Piemēram, nekādu naudu 2010. Gada 9. Māja svinībām Ždanoka noteikti neesot lūgusi. Mitrofānovs gan nenoliedz, ka saziņa ar Krievijas spēcdienestu pārstāvjiem notikusi, bet tas visticamāk esot bijis neapzināti, nezinot viņu saistību ar Federālo drošības dienestu. Tiesa, īsi pēc 2017. Gada sākuma Ždanokas saziņa ar FDD pārstāvjiem vismaz ēpastu formā apsīkst. Saeimas Nacionālās drošības komisijas priekšsēdētājs Ainars Latkovskis to skaidro ar krimināllikuma grozījumiem, kas stājās spēkā 2016. Gadā un cita starpā paredzēja kriminālu atbildību par palīdzību ārvalstī vai ārvalsts organizācijai vērsties pret Latvijas Republiku. Varbūt tagad arī ir īstais brīdis to atklāt, jāsaka godīgi, ka mūsu valsts drošības iestādes par Ždanokas iespējamo sadarbošanos ar cilvēkiem, kuri saistīti ar Krievijas oficiālajām iestādēm, bija zināms 2016. Gadā Nacionālā drošības komisija toreizējā sastāvā arī piedāvāja grozījums parlamentam krimināla likumā, kur kriminalizēja atsevišķi šīs darbības. Par sāraksti ar Federālo drošības dienestu, kas veikta pirms šo grozījumu stāšanās spēkā, Ždanoku sodīt nevar, jo tiem nav atpakaļējošs spēks, skaidroja valsts drošības dienestā. Bet vismaz viens ēpasts FDD darbiniekiem sūtīts arī pēc tam. Tādēļ dienests izvērtēs informāciju par Ždanokas iespējamo sadarbību ar Krievijas spēcdienestiem. Pagaidām gan krimināla procesa pret Ždanoku nav ierosināts. Ja līdz tam nonāks, tad visticamāk tas tiks darīts šī gada otrajā pusē, kad viņai beigsies Eiropas parlamenta deputātes mandāta sniegtā imunitāte. Uz nākamo Eiropas parlamenta sasākumu Ždanokai kandidēt liedz likums. Ģirds Zirbulis, Latvijas televīzija.